I think we take it and put it on the page, don't we? Yeah. Kas paņems jūs? Pagaidi, jums ir mašīna. Čau, čau. Jā. Nu jā, viņš pēc operācijas. Mira, Igor un šito. Mirdulīti. Guģiņa, dīkā. Čau. Kā tu transporti, ko tu jūs prāt? Mēs paši savam. Jā, tā kā tu mēs visi te. Jums ir ar ko prāt? Jā, man ņem. Radīju. Čau, tīša. Tāks. Čau, Marīti. Čau. Labi. So now we crawl along. We just, yeah. It's a very strange setting, you see. It doesn't work really in the light, and it's... I don't know. It's on automatic.